Indre, lūdzu, palīdzi man. Man ir jocīgas attiecības ar manu mammu. Tā saka bieži vien manas klientes, un šīs jocīgās attiecības izpaužas sekojoši. Vienu dienu es viņu mīlu, tā ka nevaru, un nākošo dienu es viņu neieredzu no visas sirds. Un šīs te sajūtas, kas ir tev iekšā, tev liek justies ļoti vainīgai, jo kā tad tu mammu var neieredzēt, kā tad tas tā ir, mammu taču jāmīl, kā tad tu viņu tā neieredzi, un tevi plosa šīs sajūtas, tu nespēji saprast, kāpēc tu tā jūties, man taču mamma, viņa taču laba, viņa taču mani mīl, un parunājamies un visu, un katru reizi, kad jums notiek saruna kārtējā, sākums ir labs un beigas, kā vienmēr, tu sakod vienkārši zobus, un tu varētu viņai pateikt pāris foršus vārdus, vienkārši cik ļoti tu esi palikusi nikna šīs sarunas laikā. Jo tev ir sajūta, ka tev visu laiku dzen stūrī, ka kaut kas šeit nav kārtībā, un tu nesaproti, kas te nav kārtībā. Tu tikai jūti to, ka viņa man atkal nenormāli ir sakaitinājusi. Un tu nesaproti, kas tas ir. Tu visu, ko gribi būt laba meita, gribi labas attiecības ar savu mammu, gribi, lai viss ir kārtībā, lai viss ir tā, kā tam ir jābūt. Kā sabiedrībā pieņemts, vai ne? Un tev ēd šī situācija no iekšas. Tu tā kā skaties uz savu mammu, un tev tā kā metas arī žēl viņas, viņi taču arī vecāki jau paliek, un gadi iet, un tu esi gatava izdarīt pilnīgi visu dēļ viņas. Un no otras puses, kaut kādas atmiņas, kaut kas iešaujas galvā vai pāris vārdi sarunas laikā, un tev uzsit asinis tik ļoti, ka tu vienkārši nevēlies viņu redzēt, un tu viņu ienīsti no visas sirds. Ja tu vēlies pa īstam sakārtot attiecības ar savu mammu vai ar savu tēti un mīlēt pa īstam savus vecākus un cienīt, tev ir jānāk uz terapiju. Izvilksim to visu ārā, sakārtosim, un tad tev būs labas attiecības ar tavu mammu. Tieši tādas, kādas tu vēlies un vēlēsies. Un viņa tev vairs netrigerēs, un tu būsi priecīga, ka jūs varat labi saprasties. Un ka tev nav iekšā šī te sajūta, ka te kaut kas nav ritīgi, kāpēc viņa man trigerē, kāpēc viņa man kaitina. Es taču tā ir mana mamma, es tā nedrīkstu, es tā nevaru justies. Un šī vainas sajūta arī būs prom. Lai tev forša diena!